Labrīt. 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 Tie skaitļi tiešām ir daudz un dažādi, visai lieli. Gada sākumā izskanēja tāds 1167, es atceros, viņu virsrakstos arī dominēja runa bija par to, cik daudziem likuma neizpildījušiem draudu izraidīšana. Tad nesen parādījās arī 2200, kad bija runa par tiem, kas nav reaģējuši uz vēstulēm par valsts valodas eksāmenu kārtošanas nepieciešamību. Es vēlējos vecāt, cik tad ir, kādi ir tie aktuālie lielumi un kas ir svarīgie lielumi, kam sekojat jūs un kas arī sabiedrībai būtu būtiski. Jā, es varbūt sāktu no tiem pirmsākumiem. Tie bija apmēram 25 tūkstoši, uz kuriem attiecās šis te likums. Ja? Un, ja mēs skatāmies, cik ir personas iesnieguši jau dokumentus, ir vairāk nekā 16 tūkstoši personi ir iesnieguši jau pietiekums pastāvīgās uzturēšanās atļaujai, tad Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja status, un dažādām citām uzturēšanās atļaujām jau pārpa 5 tūkstošiem, gan arī 6 tūkstoši. Kopsumā tie ir 86%, kas ir tomēr iesnieguši jau dokumentus. Nu, lūk, un tad ir tā pirmā daļa, kuriem kaut kas bija jāizdara līdz tam 1. septembrim, kur neizdarīja. Jā, sākuma skaitlis tie bija 3,5 tūkstoši, pēc tam, kā jūs arī teicāt, jau atlase, tie jau bija pārpa 2 tūkstoši. Daļa bija izbraukuši arī jau. Jā, un tad bija robežsardze savā datu bāzē pārbaudīja, kas ir izbraukuši, un tie palika tie, kā jūs teicāt, 1167. Šobrīd notiek darbs ar šiem personām. Mēs esam nosūtījuši 985 vēstules personām, par kurām mums nav informācijas, kas ar viņiem notiek, lai viņi motivētu, lai viņi mūs informētu par savu viedokli, par to, ka mēs viņiem izsniegsim izbraukšanas rīkojumu. Ir saņēmuši, ir aizgājuši e-vēstules, ierakstītas fiziskas? Nē, tās ir ierakstītas vēstules. Mēs šī nedēļa esam izsūtījuši ar dodamu laiku, ko 2 nedēļas uz šīm vēstulēm reaģēt. Tātad ir varianti. Vai nu cilvēks saprot, ka viņam ir nepieciešama tomēr uzturēšanās atļauja, vai nu viņam ir nepieciešams laiks izbraukšanai, vai arī viņš jau ir izbraucis. Tātad jā, varianti vēl ir šiem jā, cilvēkiem? Jā, protams. Tātad persona, ja viņa ir izbraukusi un mums nereaģēs, ar mums nesazināsies, tas nozīmē, ka mēs sūtīsim valsts robežsardzes pārbaudīt, vai tiešām persona ir aizbraukusi. Pirmajās dienās pēc vēstuļu nosūtīšanas jau, mēs jau redzam, kur jau momentā cilvēks ir iesniedzis dokumentus. Cits cilvēks saka, ka viņam vēl vajag 30 dienas, lai viņš varētu izbraukt. Jo, nu, ir kaut kāds vēl darīšanas, kas ir jānokārto. Un cits ir jau ceļā un jau informē mūs, ka viņš jau brauc savu Igauniju projām. Un tiešām arī tas tika pārbaudīts, ka ir aizbrauc. Tā kā process notiek, mums katru dienu ir savādāk skaitļi. Un kā jūs arī teicāt, ir vēl viena grupa, tagad, kuriem bija jāiesniedz dokumenti līdz gada beigām. Uh-huh. Un šī grupa, kuriem arī viņi zaudējuši jau pastāvīgās uzturēšanās atļauju, ir arī pārpa 5 tūkstoši un apmēram 2,5 tūkstoši ar mums nav vēl nav iesnieguši nekādus dokumentus. Bet viņam bija arī tā valodas pārbaudi jākārto, jā, vai protams. Tas viss bija? Šī bija grupa, kuriem bija jākārto, bija dotas iespējas vēl otro reizi likt eksāmenu, un ja viņš nav nokārtojis, pieprasīt termiņu uzturēšanās uz 2 gadiem. Tāda ir iesnieguši, diezgan daudz cilvēku ir iesnieguši pārpa 2 tūkstošiem, bet ir daļa, kura arī gāja, nenokārtoja, piemēram, bet viņi vēl nav iesnieguši dokumentus. Viņiem šis laiks ir līdz 1. aprīlim. Tādas vēstules mēs viņiem vēlreiz atgādinājam vēstules informatīvās, kā mēs arī iepriekš sūtījām. Tāds mēs tuvākajā laikā arī aizsūtīsim, atgādināsim, ka jums ir jāizdara, vai nu jā, ja jūs esat nokārtojis eksāmeni. Ir arī tāda, kas nokārtoja ar otro reizi jāiesniedz pastāvīgās uzturēšanās atļauja vai no Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja vai pastāvīgās uzturēšanās atļauja vai termiņu uzturēšanās atļauja. Tā kā process... Tur ir daudz dažādi, tiešām sazarots tas viss process. Tas process ir ļoti, ļoti sarežģīts un īstenībā katru dienu mums arī šie skaitļi mainās un tā kā, jā, rokas pilnas ar darbu. Bet kā jūs vērtējiet šo cilvēku vēlmi kārtot, atkārtot viņu attieksmi pret valsts valodas eksāmenu kārtošanu?
Īstenībā bija gandrīz 7600, ja es nemaldos, tie, kas tiešām pieteicās atkārtot likt eksāmenu. Ja pareizi atceros, apmēram 1700 pat nokārtoja ar otro reizi šo eksāmenu. Tā kā vēlme bija, ir viena kategorija cilvēka, kas, protams, to nedara, un kā mēs redzējām arī pirmajā posmā, kur bija apmēram 900 cilvēku, kuri bija izbraukuši jau. Jā, tā kā ir dažādi, ir tie, tās cilvēku vēlmes vai nu kārtot, vai nu braukt ārā. 900 jūs minējāt? Tas bija pirmajā piegājienā, kur robežsardze pārbaudīja. Tagad ir jaunāks skaitlis? Tagad ir nākošā grupa, kura vēl nav. To mēs baudīsim tikai 1. aprīlī. Tā kā šis vēl jā. Jūs minējāt dažādas uzturēšanās atļaujas, vai tās būtu Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja uzturēšanās atļauja vai citas. Kāda veida uzturēšanās dokumentiem ir lielākais pieprasījums un kādus tad jūs izsniedzat? Cik liela vispār ir interese par vienu vai otru tipa uzturēšanās atļauju? Saistībā ar šiem Krievijas pilsoņiem, protams, viņiem ir šī te Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja status, vai nu arī pastāvīgās uzturēšanās atļauja, kas ir viņiem, nu, protams, daudz labvēlīgāks status dzīvošanai tālāk. Bet, ja mēs skatāmies kopēji valstī, pastāvīgās uzturēšanās atļauja skaits samazinās. Jo, kā mēs redzam, mēs esam diezgan daudziem cilvēkiem anulējuši šobrīd šo uzturēšanās atļauju. Viņi zudusi, viņš nav saņēmis vēl nākošo. Toties palielinās skaits, kam ir termiņu uzturēšanās atļaujas, jo, ja mums bija apmēram 50 tūkstoši, tā skatoties iepriekšējos gadus, tad tagad mums tie ir 76 tūkstoši, jo šeit mēs varam runāt, protams, par Ukrainas pilsoņiem. Studenti daudz apsīt viņu vidū, kas saņem šīs atļaujas arī? Jā. Ir arī studenti, ir apmēram 6000 studentu. Uz papīra vai reāli studēt? Tam jūs sekojat līdz kaut kādā? Tas ir uzdevums augstskolām vairāk sekot, bet katru gadu viņiem ir jāreģistrē uzturēšanās atļauja, līdz ar to mēs kontrolējam. Vai persona studē, vai viņš joprojām ir šeit, tas tiek kontrolēts katru gadu. Mhm. Par pasiem runājot, iepriekš tika izskanējis, kas arī tā kā, radīja ļoti lielu šūmēšanos sabiedrībā par to, ka par pasiem nāksies jau no šī gada maksāt divi tik vairāk, no 30 eiro pieaugšotā izmaksas uz 60 eiro. Tomēr beigu beigās ir panākts, ka tās izmaksas pieaugs tikai par 4 eiro. Ko tad par šādu maziņu pieaugumu salīdzinot varēs panākt un nodrošināt ar jaunajām pasēm? Mēs ceram, ka ievērojot to, ka šajās diskusijās tika meklēti citi alternatīvi risinājumi, kā nodrošināt sistēmas atjaunošanu, jaunas sistēmas, kas ir tiešām ir novecojis un ir nepieciešama, lai mēs nepārtrauktību nodrošinātu arī visas tehnikas nomaiņu. Tiek meklēti citi risinājumi, tie ir Eiropas Savienības fonda finansējums, un līdz ar to tādā veidā mēs nodrošināsim šo te iztrūkstošās, kas ir nepieciešami vēl finansējumi no citiem resursiem, un tāda politiķi tādā veidā risināja šo jautājumu. Viss, kas bija iecerēts, būs. Tad, cits naudas resurs nav tā, ka jūs par 4 eiro pēkšņi varēsiet izdarīt to, kas sākotnēji bija iecerēts par krietni lielāku summu. Mēs to nevarētu izdarīt, jā. Skaidrs, jā. Attiecībā uz vispār finanšu līdzekļiem, kā tādiem, nu, es saprotu, pilsonības migrācijas lietu pārvaldei, gan tehnoloģiski, kā minējāt, gan šo pasu izdošanai, nu, šobrīd līdzekļi ir diezgan nepieciešami. Jā, tiešām tehnika jau ir novecojusi, viņai vairs jaunas rezervas daļas nav iespējams iegūt, un ja tā tehnika kāds, no piemēram, kā jūs arī ziniet, kā formē dokumentus, ja tehnikai ir problēmas, un ja viņa vairs nav labojama, tad mums vietā nav ko nolikt, ja? Un tas uzreiz rada problēmas ar klientu apkalpošanu, tāpēc tehnikas iegāde ir ļoti būtisks moments. Šobrīd mēs, protams, arī šogad jau iepirksim jau, kamēr arī nav
nav šie Eiropas finanšu līdzekļi jau tehniku, lai mēs nodrošinātu šo nepārtrauktību, lai tomēr dēļ tā, ka mums ir problēmas ar tehniku, mūsu klienti neciestu. No, teiksim jums šorīt paldies par sarunu, noteikti atgādinot arī visiem, kam šogad beidzas pasa derīguma termiņš vai attiecīgi personas apliecības derīguma termiņš, papētīt to, lai uz Eiropas parlamenta vēlēšanām šis dokuments būtu derīgs, nomainīt to jā, līdz tam. Jā, ja reķina laiks gan gaidot rindā, gan arī kamēr sagaidīs jauno dokumentu. Rindas, es saprotu, nav praktis, ejot uz vietas, jā, tas ilgtermiņš pierakstīts. Var ar atēlināt pieteikties un arī rindas, kā pieraksta arī īsnībā vairs nav. Ir savukārt labā ziņa, ar ko mēs varam beigt šo sarunu. Paldies, ka tā šorīt pie mums, lai sokas darbos. Paldies.